Re! Viss ēters ir te! Pludmales festivāls Summer Sound šogad uz citu līdzīgu Latvijā notiekošu pasākumu fona izcēlās ar īpaši plašu piedāvāto mūzikas žanru un stilu daudzveidību. Par iespēju uzstāties šeit prieku neslēpa arī paši mākslinieki. Tas ir Liepājas Pludmalē, kas iedod pilnīgi citu emociju, pilnīgi citu sajūtu. Ne pat skatoties uz skatuves izmēru vai cilvēku daudzumu, bet tā sajūta, ka tu esi šeit Pludmalē, blakus ir jūra un tu dziedi, nu, tas ir kaut kas fantastisks, jā. Citiem zēniem pirmā reize Summer Soundā būs ļoti nice, ap citu šitais ir tik krūti to, ka tas viss notiek pie jūras un ir tāda sajūta. Ir ļoti labi, ir ļoti labi. Katra reize, kad mēs braucam uz Kurzemi, vienmēr ir ļoti karsti. Jā. Nu, tā kā, bet tādā nevis fiziskā veidā, bet tā, ka nu, tā publika visi ir tā ritīgi uz viena viļņa, visi klausās un lēkā un tusē. Neskatoties uz to, ka mēs dzīvojam ļoti tālu no Liepājas otrā Latvijas malā, jā, var tā teikt, un tieši pilsētā Ludza, kas arī sākas brutāli, mums īstenībā Liepāja ir ļoti tuvu sirdi. Cilvēki ir pilnīgi savādāk nekā Rīgā, nekā jebkur Latvijā. Un Pludmale šī, man liekas, viņa varētu ieskaut visu Latviju kopumā. Kādreiz. Protams, ka ikvienam, kurš reiz pabijis šeit un muzicējis uz kādus no mazajām festivāla skatuvēm, ir tikai viens sapnis – pulcēt skatītājus un klausītājus pie galvenās. Mūsu mērķis ir pavisam vienkārši. Ar katru gadu iet uz priekšu. Šogad tātad Mežpils skatuve, nākamgad galvenā skatuve un nu tā, ka visi Liepāji dzied līdz. Uzrunātie festivāla apmeklētāji bija tik apjukuši no daudzveidīgā piedāvājuma, kā atzina. Viņi nespējot izcelt vienu konkrētu izpildītāju, bet gan vienkārši baudot festivālu kopumā. Protams, daudzās lielās skatuves tiešām ļoti iespaidīgi. Jebkurš cilvēks, jebkurā vecumā ir izklaidēties. Tiešām ļoti forši pārdomāti un smuki kopumā. Šis ir kā mans pirmais festivāls Summer Sounds. Es pirmo reizi šeit, tas ir vienkārši amazing. Tās visas sajūtas ir neaprakstāmas un es vienkārši esmu priecājis, ka es šeit nonācu šeit. Un, jā, vienkārši nav vārdu. Super! Man ļoti patīk, ir ļoti liela mākslinieka izvēle, ir ko skatīties, ir kur būt un viss šī plašā teritorija. Kā pirmais festivāls man ļoti patīk. Par to, vai festivāls ir bijis ekonomiski izdevīgs, varēs spriest tikai tad, kad būs veikti visi aprēķini. Apmeklētāju skaits pēc sākotnējā novērtējuma abās dienās kopumā pārsniedz 40 tūkstošus. Noteikti to ir daudz vairāk nekā bija 19. Gadā aptuveni. Par trešdaļu vairāk mēs tā rēķinam. Ir ievērojams pieaugums, es domāju, rekords jau ir skaidrs, kad ir. Es teiktu, ka publika ir nedaudz pamainījusies. Var redzēt, ka ir vairāk tā teikt, pieredzējušāki cilvēki, vecāki gadgājumi. Jo tāpēc, ka mums tas piedāvājums ir dažādām auditorijām. Jubilējas Summer Sound noslēdzās ar vairāk nekā 2 stundu ilgu pasaules mūzikas zvaigznes Džona Ņūmana uzstāšanos. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzemē.